Jums ar Ozolu ir vēl joprojām aktuāls hīts pa vidu. Pastāstiet par klipu filmēšanu. Nu jā, klipu mēs filmējām mēram, neiks tieši pirms gada sanāk, tas bija rudenis, atceros, bet vēl lapas bija pie koku zaros, bet tas notikās Grīziņa kalnā skateparkā, ja nemaldos, ja? Jā, LV. Un arī vārtrumē vienā. Nu neko, nu sanācām kopā. Tur bija gan mēs no mūziķa puses, kopā ar Ozolu, gan Ozols bija pieaicinājis savus draugus, kas nu tur Un tad tur bija arī visādi virtuozi, kas gan uz skrituļu slidām, gan uz skrituļu dēļiem veic visādas trikus, un tad viņu fonā mēs it kā tad filmējām mūsu videoklipu. Bija diezgan bailīgi, kad tie Džeki leca tur garām, kad un mēs bijām, es atceros, un es biju ģitāru, un mans kombis bija uz rampas, un kad baigi negribējās, lai Džeki uzlec virsū vai ko tādu, bet nu, viss beigās bija labi. Es domāju, diezgan bailīgi bija abiem bundziniekiem, jo viens kadrs bija, kad vienas bungs bija uz vienas rampas galas, otrs uz otrs, un skateboardis braukāja pa vidu. Nu, es domāju, es negribēju būt viņu viedā, jo, kad iebrauc bungu komplektā, tur varēja. Bet neviens neiebrauc, ļoti profesionāli, Džeki. Jā, arī bija forši Mārtiņš Jansons filmēja to klipu, un viņš pats uz skrituļu slidām braukāja līdzi ar kameru, tā kā bija interesanti.